mūsu domas aptuveni 70-80% gadījumu atkārtojas. Un strādājot ar kaut kādu vienu jautājumu, nemanot, mums risinās pavisam citas jomas. Un tas ir pārsteidzoši. Tas ir, principā, viens no galvenajiem darba uzdevumiem. Mēs atmācamies ticēt tām domām, ko mēs domājam. Tā vairāk ir tāda realitātes pārrakstīšana. Tev kaut kas ir noticis pagātnē, tu esi nolasījis šo realitāti šādi, kas ir bijusi tev nedraudzīga. Ar Baironas metodu tev ir iespēja paskatīties uz šo situāciju un ieraudzīt citus leņķus, citus skata punktus, ka šī realitāte ir bijusi tev draudzīgāka patiesībā. Līdz ar to tu arī ieraugi šo tagadni daudz citādāk un daudz draudzīgāk. Strādājot ar šo metodu, tu trenē savu jūtīgumu pret kaut kādām negatīvām situācijām. Un jo jūtīgāks tu paliec, jo mazāk tev gribas šajā diskomfortā uzturēties. To var iemācīties jebkurš, kurš grib un kura prāts ir atvērts. Es neesmu vairs tik kategoriska un perfekta kaut kādos jautājumos, un tā ir daudz lielāka brīvība. Es neprasu vairs no citiem būt tik bezgalīgi perfektiem. Tu esi daudz, daudz brīvāks, atbrīvotāks un daudz vairāk var baudīt dzīvi, vai ne? Un pieņemt kaut kādas savas nepilnības. Jā, tas tā ir. Es esmu Laura Denler. Projektā Cilvēka jauda es izjautāju zinātniekus, mediķus, sportistus, uzņēmējus un citus radošus, gudrus un drosmīgus cilvēkus. Šīs sarunas palīdz iepazīt sevi un vairot savu cilvēka jaudu. Šodien Cilvēka jaudas epizodē pie mums atkal ir Irīna Pētersone. Tā ir mūsu otrā saruna. Mēs runāsim par metodi darbs, mēs runāsim par to, kā ar šīs metodas palīdzību mazināt trauksmi savā ikdienā, kā mazināt arī tādu savu aizvērtu prātu, tas laikam ir, kur es visvairāk izmantoju darba metodi, lai pavērtu plašāku domāšanu un ieraudzītu iespējas. Un mūsu pirmajā sarunā Irina vairāk dalījās ar savu personīgo stāstu par to, kurās situācijās viņi ir izmantojusi darba metodi, cik ļoti tā ir palīdzējusi. Mums ir ļoti daudz atgriezniskās saites no cilvēkiem pēc šīs sarunas par to, ka paldies par Irīnas personīgo piemēru, kas ir ļoti dziļš, pat vairākas situācijas, un kas cilvēkiem ir arī palīdzējis ieraudzīt risinājumus savā dzīvē. Šur tur mēs pieskarsimies tam, ko mēs runājām pirmajā reizē, bet tikai tāpēc, lai varētu saprast šīs sarunas kontekstu. Un Irīna, pirmām kārtām, es esmu tev ļoti pateicīga, ka tu esi manu smadzeņu paplašinājums, tā laikam es tevi nosauktu, jo tas, kā tu mani atbalsti, lai es ar darba metodi varētu ātrāk iegūt brīvību no tām domām, kas rada stresu, kas rada trauksmi un kas traucē ne tikai labi dzīvot, bet arī labi strādāt. Man ir svarīgi, lai man patīk tas, kā es strādāju, lai man saglabājas interesi un ļoti bieži ar tevi izmantojot darba metodes tieši iedziļinos tajās, kā man reizēm šķiet nepārvaramajās grūtībās, ar ko es saskaros savā darbā. Tā kā paldies, ka tu turpini šo te darbu kopā ar mani darīt. Un kas ir tas, ko tu kopš mūsu iepriekšējās sarunas esi pamanījusi, kā varbūt iespējamas izmaiņas cilvēku attiecībās ar darba metodi? Kas ir tas, kas ir noticis ar tevi šajā laikā saistībā ar darba metodi? Nu, saistībā ar darba metodi es esmu nosertificējusies, es esmu sertificēta facilitātore un nu jau vienīgā Baltijā varu sev tādas pagonas pielikt un ļoti ar to lepojos. 7 gadus es nomācījos institūtā un tagad katrus 2 gadus es šo sertifikātu atkal atjaunošu un es ceru tā dzīvošu bezgalīgi. Tas man liek pašai strādāt ar saviem jautājumiem un pašai meklēt savas atbildes. Tas ir mainījies, otrs arī, es nezinu, cik šobrīd ir tie skatījumi mūsu pirmajai intervijai, bet es esmu appusēji pateicīga tev par to, ka mēs dalījāmies šajā intervijā ar šo metodi,
Un nu jau man raksta personāla daļas cilvēki un uz semināriem piesaka savus darbiniekus, kas man liekas ir brīnums. Nu jau man raksta vīrieši un piesakās uz semināriem, kas man šķiet ir brīnums. Un es runāju ar cilvēkiem par kaut kādām citām lietām, un viņi saka, paga, bet vai tu neesi tas cilvēks, kas strādā Latvijā ar metodi darbs? Tā kā par šo metodi cilvēki ir uzzinājuši visvairāk caur cilvēku jaudu. Un man ir prieks, ka daži jau man atsaucas ar to, ka viņi ir izlasījuši Keitijas kaut kādas grāmatas, varbūt vienu, varbūt vairākus. Un daži, kas praktizē pašmācības ceļā, uz semināriem cilvēki nāk labprāt, un paldies cilvēki jaudai milzīgs par šo, ka cilvēki ir uzzinājuši par šo metodi. Vienīgais iemesls, kāpēc tas ir, jo tā ir viena no super praktiskām metodēm, kuru es pielietoju katru dienu. Tas ir jau iegājies manā domāšanā, un mans vīrs saka, ka es esmu kļuvusi patīkamāks, sakarīgāks cilvēks, līdz ar to viņam iedarbībā ar mani. Un šajā pēdējo 4 mēnešu laikā ir bijušas vairākas situācijas, kur viņš arī zina Baironas metodu. Mēs kopā esam sēdējuši Baironas seminārā, mācījušies pie viņas, bet ir bijuši brīži, kur viņš arī saka, nu skaidrs, man te darba metoda jāpastrādā, jo ir pilnīgi saprotami, ka tās ir kaut kādas stresainas domas, kas rada šo te ierobežojumu, tā kā, nu, ka cilvēks jūtas ierobežots, ka viņam ir tāda sajūta, kā viņš būtu krātiņā. Un ka viņš arī saka, ar metodi es varu vienkārši izkļūt no tā ārā. Visā tavā praksē, kas tev tagad ir ar darba metodi, kur tu esi šis te facilitātors, kura klātbūtnē cilvēks dara darba metodi, lai nevarētu pats no sevis izlocīties, lai nevarētu nonākt neceļos, kas viņam traucētu nonākt līdz tādām sevvērtīgām atklāsmēm, kas ir tās dažādās situācijas, kur tu redzi, ka cilvēki izmantojot darba metodi, ir ieguvuši vairāk miera, varbūt vairāk skaidrības, varbūt atvieglojumu sajūtu, varbūt risinājumus. Ja tu minētu visdažādāko šo te spektru, jo nu, es zinu, kādus cilvēkus es sūtu pie tevis, es zinu, ar kādām problēmām es esmu sūtījusi pie tevis, bet es jau esmu tikai neliela daļiņa no to cilvēku daudzuma, kas ir bijuši pie tevis. Tāpēc es ļoti priecāšos uzzināt, kādās situācijās cilvēki ir pielietojuši darba metodi un viņiem tā ir palīdzējusi. Singa, uz šo jautājumu man tā nāk prātā, ka man nav nevienas tēmas, ko nevarētu man šķiet risināt ar darba metodu. Un tas skan ļoti plaši un vispārīgi. Viss, kas ienāk galvā, viss, kas ienāk prātā, tas pēc tam kaut kādā veidā parādās arī mūsu pašu realitātē. Bet tās tēmas, ar ko cilvēki visbiežāk meklē darbu, meklē šo metodu, es teiktu, attiecības ir ļoti, ļoti izplatīta tēma, kur darbs patiešām var būt efektīvs, ja prāts ir vaļā, ja sirds ir vaļā, ja cilvēks ir gatavs paskatīties uz situācijām arī no citām perspektīvām, tad attiecību tēmas, dažādākās attiecības, attiecības ar partneriem, ar draugiem, ar darbu kolēģiem, ar sevi, patiesībā attiecības ar nāvi, attiecības ar dzīvi, attiecības ar savu ķermeni, ķermenis nauda ir nākamās aktualitātes, par ko cilvēki nāk un runā un risina šos jautājumus ar darba metodi, veselības problēmas, arī atšķirīgā pieņemšanu, ja piemēram, homoseksualitāte, pieņemt, ka tu esi pats homoseksuāls vai tavs bērns varbūt ir homoseksuāls, kā to pieņemt, varbūt pēc mūsu intervijas daudz nāk par bērniem ar īpašām vajadzībām un kaut kā sagadās arī šie cilvēki arī ārpus Latvijas institūtā, kur es satieku mammas, kuriem ir šie īpašie bērni, bērni ar īpašām vajadzībām. Jā, šī atšķirīgā, neordinārā pieņemšana, tas man nāk prātā.
nāves jautājumi, novecošanas jautājumi, ko arī var ar ķermeni saistīt. Šie ir jautājumi, ar ko nāk cilvēki un cenšas sev palīdzēt. Protams, no pēc mūsu intervijas šī te trauksme, depresija, veģetatīvā distonija, ar ko cilvēki netiek galā, tie bija ļoti sāktualizējušies un cilvēki nāca un vērsās pie manis ar šo te jautājumu. Un arī ārpus Latvijas es skatos, ka šis ir arī viens no instrumentiem, ar kuru palīdzību cilvēki risina šos te veģetatīvās distonijas, depresijas un trauksmes jautājumus. Bet patiesībā jebkas, kas ienāk mūsu prātā, ja to cilvēks spēj noformulēt, bailes, kauns, vaina, sāpes, aizvainojums, to visu var risināt ar šo te metodi. Man Ilze tikko kā pateica, ka pēdējo reizi, kad mēs skatījāmies apkopotos datus video plus audio, tad podcasta versijai, tad ir virs 33 tūkstošiem skatījumu un klausījumu. Tas, man liekas, ir ļoti ievērojams cipars tādai specifiskai tēmai. Ja mēs tagad varētu ar tevi kopā paskatīties konkrētus piemērus, tu minēji jomas, bet mēs paskatīsimies jau kaut kādus konkrētus piemērus. Viena no lietām, ko tu minēji, ir, ja cilvēkam ir kaut kādas grūtības ar savu ķermeni. Nu, es runāšu par tām tēmām, kuras es zinu no mūsu kopīga darba, tad, kad mēs esam šo te darbu darījušas grupās, kur ir cilvēki atklāti dalās, tāpēc es varu to pieminēt savus piemērus, bet tu var arī skatīties vēl citus. Nu, piemēram, tādi tipiska lieta, ka, nezinu, kaut kas traucē, piemēram, savā sejā. Tur cilvēkam ļoti liels diskomforts, teiksim, daļ sava deguna vai daļ savām acīm. Nu, tur var jebkuru to ķermeņu daļu sejā nosaukt. Tad ir tie rādītāji, kas mums tā kā kotējās kā seksīgām būtnēm, teiksim, krūšu izmērs neder, vai dibena izmērs neder, vai svars neder, vai apģērba izmērs. Man nav piemērots tas, kāds ir mans apģērba izmērs, piemēram. Kādam traucē, ka kājas ir pa īsu, vai pa resnu, vai pa gāru, vai pa kārnu. Nu, tur var ļoti daudz un plaši vēl piebilst. Kas ir vēl tās lietas, ko tu esi redzējis, ko cilvēki ir izcina saistībā ar savu ķermeni? Jo, un vispār, kas notiek, ja mēs to savu diskomfortu, kas mums ir saistīts ar ķermeni, nerisinām? Bet sāksim ar to, kādas dažādas sūdzības, kas mums ir pret savu ķermeni, cilvēki ir centušies iegūt lielāku brīvību to sakarā, izmantojot darba metodi. Es nezinu, vai ir kaut kas, ko tu nepieminēji no šīm te detaļām par ķermeni. Manuprāt, tu ļoti plaši aprakstīji šos standarta skaistumu, šo salīdzinājumu ar standarta skaistumu. Sievietes bieži vien cieš no tā, kad viņas nav standarta skaistules pēdiņās standarts, ja viņas neizskatās tā, kā ir izskatās tās sievietes, kas ir žurnāla vāka vai liekais svars ir ļoti, ļoti izplatīta problēma. Sagriezts vēders, piemēram, manā gadījumā, ja ar operētām kaut kādām rētām un dažādām tādām, varbūt arī pēc vēža kaut kāda, ja netiek lietot implanti vai kaut kas tam līdzīgs ar krūts problēmām. Es nezinu, ko tu nevaru vairs iedomāties. Garumu. Man liekas, ka es nepieminēju garumu, ka kāds ir pa īsu vai kāds ir pa garu. Jā, par garu, pa īsu, mati ir par sprogainu, citam ir par taisnu, un acis ir par plakstiņu, ir par noļukušu, un ausis ir par lielām, un viss, kas ienāk mūsu prātā par to, ka tāds strīds ar to realitāti, tāda sava ķermeņa nepieņemšana, tie ir tie jautājumi, ar ko cilvēki nāk. Un kā tas mūs ierobežo, ja mums rada problēmu tas, kā mēs izskatāmies? Nu, piemēram, nedar krūšu izmērs, nedar dibena izmērs, nepatīk kaut kas savā sejā, nepatīk savs svars, tad es negribu kaut tā būt, es gribu, lai ir citādāk, es gribu, lai ir tā, kā es iedomājusies, kā ir smukāk. Kas notiek, ja mēs tās domas tā arī atstājam, ka es esmu par esmu pa tievu, pa garu, pa īsu un tā tālāk?
Viena liela daļa, ko es redzu, es arī esmu starp tiem, kas ir neapmierināta ar kaut kādām savām ķermeņa daļām, nu jau aizvien mazāk un mazāk, bet tas, ko es redzu, ka tas aizņem ļoti lielu telpu no mūsu domām, ārkārtīgi lielu telpu aizņem šīs te domas par to, ko es negribu savā ķermenī. Un tas sako mums līdzi visur, viņš nāk līdz uz veikalu, nāk uz pārģerbties līdz uz ģērbtuvi, tas nāk līdzi gultā arī intīmajās attiecībās, privātajās attiecībās, tas ir vannas istabā ar mums, tas ir pie galda, kad es ēdu, ja man ir liekais svars, es visu laiku stresoju, vai es nāpēdu kaut ko lieku, un es pakļauju savu ķermeni, savu emocionālo pasauli milzīgam stresam, tas aizņem ļoti lielu daļu manu domu, un es teiktu, ka arī tas kaut kādā mērā atstāja iespaidu uz mūsu identitāti, izvēles, kādas es izdaru. Man ir bijušas klientes, kas izvēlās neiet uz randiņiem. Viņas ir ārkārtīgi neapmierināts ar to, ka viņas ir vienas pašas, bet viņas liekās svara dēļ, viņas nemeklē šīs te attiecības, jo es tā pat jau nebūšu simpātiski tam cilvēkam. Es jau tā pat neiepatikšos. Viņš tā pat negribēs ar mani uzturēt šīs te attiecības. Tādas izvēles neiet uz korporatīviem pasākumiem. Man ir bieži klienti, kas neizvēlās iet uz, vai izvēlās neiet kaut kādu iemeslu dēļ, savu izskata dēļ. Jā. Es kā galveno problēmu šeit redzu, nu, arī tajā, ko es esmu strādājusi ar darba metodu attiecībā uz ķermeni, ir, ka ja to stresaino domu nerisināt, tā ierobežo brīvību un tā rada paaugstināta stresa sajūtu ķermenī. Tādā ziņā, ka pirmkārt es nevaru vilkt mugurā visu, kas man ienāk prātā, vai arī es nevaru varbūt novilkt no muguras nost visu, kas man ienāk prātā, jo man šķiet, ka man ir kaut kas jāslēpj. Un tas, teiksim, peldēšanās, sauļošanās sezonā ir īpaši aktuāli, ja? Kurš var atļauties iet ar divdaļīgo peldkostīmu un kurš nevar atļauties iet ar divdaļīgo peldkostīmu un kurš nevar atļauties bez peldkostīma iet, tur, kur varbūt var, ir iespēja iet bez peldkostīma. Tāpēc tā ierobežotība brīvības ziņā, ka es dēļ šīs te domas, es atsakos pieņemt savu ķermeni. Un tad vēl ir tā otra doma, ja es pieņemšu savu ķermeni tādu, kāds tas ir, tad es pavisam tur, piemēram, norisnēšu vai noplukšu vai izlaidīšos galīgi. Tad vienas no tām bailēm, kāpēc darīt darba metodi varētu būt, un tad es pavisam, tad ar mani būs pavisam traki. Kādi ir tavi novērojumi? Šis ir jautājums, ko arī, kas bija ļoti aktuāls sākumā, kad es sāku strādāt ar šo metodi. Ja es pieņemšu šo situāciju, savu ķermeni šajā gadījumā, tāds kāds viņš ir, tad jau es neko nerisināšu. Bet ir pilnīgi otrādāk. Tas, ko es redzēju, tas ir pilnīgi pretēji. Tad, kad es esmu bez šīs domas par savu, varbūt, lieko svaru, pieņemsim, ka tas ir, tā ir mana problēma, tad man atbrīvojās resursi, iespējams pakustēties vairāk, man stresa dēļ nav tik liela apetīte, es pieņemu kaut kādas izvēles savam ķermenim par labu, mans prāts ir skaidrs, es varu novērtēt, ko es šobrīd varu darīt lietas labā, nevis sevi iedunkājot, nevis sevi spārdot, bet ļoti racionāli, bez liekām emocijām, ar atvērtu prātu, atvērtu sirdi pret savu ķermeni, un man tiešām nekas neierobežo. Jo šī doma mani ārkārtīgi ierobežo aiziet arī uz basēnu, pieņem, varam tādu piemēru minēt, jā. Es redzu, ka mēs kļūstam bez domas, kas mums izraisa stresu, daudz, daudz efektīvāki. Mm-hmm. Notiek pretējais, jā. Vai tev ir kādi piemēri, ko cilvēks, kurš ir atnācis pie tevis ar ierobežojošu domu savu izskata sakarā, pēc darba metodas izmantošanas spēj izdarīt vai būt kaut kādā veidā tā, kā tas viņam bija nesasniedzami pirms darba metodas veikšanas? Es iedomājos dažus savus klientus, kas nu jau viņiem ir regulārs tikšanās kaut vai ar uzturu speciālistu.
viņi nonāk pie tā, ka viņu ēšana ir izraisīta emocionālā deficīta dēļ, un viņi meklē šos te risinājumus, kā piepildīt savas emocijas kaut kur ārpus ēšanas. Mēs paņemam tā kā lupu, un ar lupu skatāmies uz katru gadījumu, kad cilvēks tic tai domai, ka viņam ir kaut kādas problēmas ar ķermeni, un mēs meklējam tos iemeslus, un mēs skatāmies uz tām situācijām, un mēs atrodam papildus domas, kam viņš tic, vai papildus iemeslus, kāpēc viņš tā rīkojās vai nerīkojās. Un tad viss, kas viņam atliek, nākamo reizi līdzīgās situācijās pamanīt šīs savas domas, pamanīt šīs savas rīcības un pieņemt lēmumu darīt varbūt kaut kā citādāk. Jā, tas laikam ir tas, ka mēs tad pamanām, kā mēs domājam, jo man šķiet, ka viena no tām grūtībām attiecībā uz mūsu domām ir tāda. Man ienāca prātā doma, es esmu resna, vai man ienāca prātā doma, viņš mani nevar ciest, vai man ienāca prātā doma, man ir maz naudas. Un tāpēc, ka man ienāca prātā tāda doma, es domāju, ka tā ir taisnība. Es pat nevis domāju, bet es vienkārši uzskatu, nu tā ir, nu paskaties, nu es taču esmu resna, nu paskaties manā kontā, man taču nav naudas. Jeb, nu paskaties, kāds viņam ģīms, kad viņš uz manu pusi skatās, loģiski, ka tā ir, kā es tagad esmu iedomājusies. Un ar darba metodu mēs spējam arī pamanīt tās situācijas, kuras mēs līdz šim likvidējām, tā kā neesošas norakstījām. Nu, ka piemēram, saka, nē, nu labi, nu redzi, viņš uz tevi paskatījās ar tādu skatu, bet viņam reāli vēders cilvēkam sāp, viņam ir sapūties vēders, viņš tev nemaz nu, nevar pateikt, kas viņam patiesībā ir, un tas skats viņam ir nu, pilnīgi citādākā mērā saistīts. Jā, labi, tavs bankas konts varbūt šobrīd ir tukšs, bet tas ir tāpēc, ka tu esi nopirkusi visu to, kas tev ir, tās, nu, tās lietas jau tev, tās lietas vai tas komforts vai tās iespējas jau tev ir, cits cilvēks tavā vietā uzskatīt, ka viņš ir bagātāks par bagātu, un tu savā vietā, tad, kad paskat arī redzi, ka tu esi bagātāk par bagāti, ja? Un ja mēs runājam par to, ka tu saki, tu esi resna, varbūt tās tu esi nevis resna, bet tev trūkst atbalsta tev pašai, un tas jau ir, tas nākamais ir vienkārši, kā tavs ķermenis iziet uz kādu, nu tādu sev ierastu situācijas risināšanu, tas ir tikai daži piemēri, kur mēs vienkārši domājot to domu, esam tā kā krātiņā, un tad mēs virpuļojam pa to krātiņu, un ir tā sajūta, ka viss, kas dzīvē ir krātiņš, ka nav tās iespējas aiz krātiņa durvīm. Zini, kā tas, ko tu teici, ka cilvēks padomā domu un pieņem to par realitāti, ir tāda ierasta prakse, latviski runājot, ierasts paterns. Tas, ko māca Baironas darbs, ko viņš trenē tā kā tādu muskulīti, ir pamanīt tās domas, kas izraisa negatīvas emocijas, un otrs beigt viņām ticēt. Es padomāju, es noķeru to domu, un es viņai nenoticu. Es tai nenoticu, un es eju tālāk. Tas ir, principā, viens no galvenajiem darba uzdevumiem. Mēs atmācamies ticēt tām domām, ko mēs domājam. Zini, kā pati Baironi saka, ka ne jau mēs domājam, bet mūs domā. Vai tu vari kontrolēt savu domāšanas procesu? Vai tu vari to apstādināt, apturēt? Varbūt uz kādu sekundes, pāris sekundēm tu vari, ja tu ļoti regulāri meditē, ja tu regulāri izmanto kaut kādas apzinātības rīkus un prakses, taču vai tu vari apturēt savu domāšanu dušā, kad tu esi viens pats un visa tava uzmanība vienkārši sakoncentrēta uz matu vai zobu mazgāšanu? Nē, domas vienkārši aizskrien. Ko tu vari mācīties noteikti? Beigt tam ticēt, pamanīt un atkal beigt tam ticēt. Jā. Viena tipiska, nezinu, kā tu nosauc, grupa problēmu, kuras dēļ es iesaku cilvēkiem vērsties pie tevis un sākt izmantot darba metodi, ir saistībā ar profesionālo darbu, ka cilvēki ļoti bieži saka, ka es nevaru tur atteikt, vai arī
man nav variantu, man ir jāpieņem šis te piedāvājums, vienalga vai tas būtu darba piedāvājums, vai tas būtu klienta piedāvājums, vai tas būtu situācija, kur ir jāpieņem, teiksim, kāds kolēģis, vienkārši jāsamierinās ar viņu. Un ka tie cilvēki parasti ir ļoti pārliecināti, te nav variantu, nu, piemēram, es nevaru savā uzņēmumā pelnīt vairāk nekā tas, ko es pelnu. Jeb arī, nu labi, vēl kaut kādai summai es tur varu pacēlumam summai tā kā tikt klāt, bet pēc tam viss, pēc tam ir griezti, pēc tam nav variantu. Vai arī, nē, es nevaru no šī klienta atteikties, man ir jāturpina ar viņu strādāt, jo citādi es cietīšu baisas sekas, uz kurām es neesmu ar mieru. Kādi ir tavi piemēri tam, ko cilvēki dara saistībā ar savu profesionālo dzīvi, kam darba metode nodara, un jo skaidrākus piemērus iedos, jo labāk. Tas, ko es sadzirdēju tavā jautājumā, ir kā pateikt nē. Šie daudzie nē. Profesionālie jautājumi, es teiktu, ka visbiežāk viņi neatšķiras no sadzīviskiem jautājumiem. Tie ir attiecību jautājumi, tie ir izvēļu jautājumi, ja, vai izvēļu jautājumi, tie ir iespējams kaut kādā, cilvēks nezin, kurā virzienā viņam vajadzētu doties, kas ir viņa tālākā karjeras attīstība vai jā, kas ir tas viņa aicinājums, un tie jautājumi, es neteiktu, ka viņi profesionālā jomā viņi būtiski atšķirās. Viena lieta, ko es sadzirdēju aiz tavu jautājumu, kā pateikt nē, ja es pateikšu nē, kas notiks? Viņi ar mani vairs nesadarbosies, šie klienti pie manis vairs neatgriezīsies, šie kolēģi apvainosies, viņi mani izolēs. Visdrīzāk viņi mani vairs neaicinās uz kaut kādiem pasākumiem vai es netikšu, nebūšu tur vairs gaidīts vai ne. Aiz šī nestāv ļoti, ļoti daudz baiļu. Kā pateikt, nē, es šodien novēroju, kas notika manā prātā, kad mans vīrs no rīta man pajautāja, vai viņš drīkst no 8 līdz 9 izmantot manu biroju. Es sastostījos un teicu, zini, nē, un vēl 15 minūtes tā miele manī iekšā bija ļoti tāda jūtama. Man ir grūtības pateikt, nē, jo. Un tad es sāku meklēt, kas tur notika šī nē. Patiesībā viņš varēja izmantot, es priekš sevis atradu, ka man viņš netraucētu iespējams, bet es gribēju tai talpā būt viena. Un priekš es iedevu sev jā, un viņam iedevu nē, bet aiz šī nē arī stāvēja ļoti daudz baiļu. Kas būs ar mūsu attiecībā? Viņš tomēr visbiežāk man pasaka jā, nekā es viņam, ja šis ņemt un atdot parādu, šī te kombinācija spēlē, un tā tālāk, un tā tālāk. Es tagad neiedomājos vēl piemērus, ko es varētu minēt attiecībā uz profesionālo darbu. Visbiežāk tie ir tie paši jautājumi, vadītājs mani nenovērtē. Un cilvēki strādā ar šīm situācijām un ierauga, kur viņi nenovērtē sevi, iespējams pieņemot kaut kādus darba piedāvājumus, kas pat neatbilst viņa kvalifikācijai, vai kur viņi nenovērtē savu vadītāju, nepamanot, cik viņš ir noslogots, cik viņam ir darbinieku pakļautībā, ja? Šis novērtējums, šī atzinība, šī vēlme būt iekļautam kolektīvā, šie ir tie jautājumi, ar ko cilvēki visbiežāk strādā ar darbs metodi. Paldies, un tagad paņemsim nāves tēmu. Es atkal zinu tos cilvēkus, kam esmu rekomendējusi izmēģināt darba metodi, un tur ir situācijas, kur cilvēks ir, piemēram, sabijies, ka viņš pats mirst, viņam ir atklāta nopietna diagnoze. Vai arī cilvēks ir zaudējis sev tuvu, varbūt partneri, varbūt bērnu, kas ir, man liekas, ka, nu, tādas visšaušalīgākais, ko mēs spējam iztēloties, kas ar vecāku var notikt. Vai arī ir bail pašam no savas nāves. Vai tu vari minēt piemērus, kas ir bijušas tās situācijas, par ko
tu ar cilvēku nāves saistībā izstrādā darba metodi, nu, ka viņš pats to darba metodi izstrādā, un kas tad mainās? Jo tas viens ir, kad atkal ir baila, ka tad es vienkārši to pieņemšu, un nu, viss, nu, tad jau man būs viena alga, vai es dzīvoju, vai es mirstu, vai manējie dzīvo, vai mirstu, nu, tad viss var pacelt ķepiņus un iet pa burbuli. Es pati, ja man vispār jāmin tās lielākās pārmaiņas, kas man ir šo 8 gadu laikā, kopš es dāru Baironas darbu, tad manas attiecības ar nāvi ir ļoti būtiski mainījušās. Es varu ar saviem bērniem pirmkārt runāt par nāvi. Man jaunākais dēls prasa, mamma, kad tu mirsi, un es varu atbildēt, ka tu zini, es nezinu, varbūt, ka tas notiks rīt, bet varbūt, ka tas notiks tad, kad es būšu veca. Visbiežāk cilvēki mirs tad, kad viņi ir veci. Tas ir visbiežāk. Un es par to varu runāt diezgan mierīgi. Tas ir ļoti mainījies. Un ja man šobrīd godīgi jāatbild, vai man ir bail no nāves, es teikšu, ka daudz, daudz mazāk, kā tad, kad man vēl nebija Baironas darba. Ko es pamanu, kad cilvēki strādā pār nāves tēmu, viņi baidās nomirt, mēs sēžamies un meklējam, kas tad ir tie iemesli, kāpēc viņš baidās nomirt. Un zini kā, izklausās šī iemesla dažreiz pat ļoti, ļoti komiski. Es esmu dzirdējusi iemeslus, ka mana ģimene netiks galā, un kad mēs virpinam tālāk, ar ko ģimene netiks galā, mēs nonākam pie tā, ka viņi nevarēs perfekti pagatavot šīs vakariņas, ka viņi nevarēs perfekti sakārtot māju, ka bērni iespējams aizies uz skolu netik kārtīgi saģērbušies. Un šie iemesli mēdz būt cilvēkiem, kādēļ viņiem ir bail no nāves. Viņi ir tik milzīgā kontrolē uz to perfektumu šajā pasaulē, ka viņiem ir bail atstāt šo pasauli, jo nebūs šī ierastā viņu izveidotā kārtība. Man ir bijuši pat cilvēki, kuri ir baidījušies nomirt, jo nebūs neviena, kas pabaros viņa mājdzīvnieku. Un tās ir reālas bailes no nāves. Tad viena daļa cilvēku baidās no nāves, jo viņi nezin, kas tur būs. Un tad mēs sēžamies un mēs pārbaudam ar vienu, otru, trešo, ceturto jautājumu, ko viņi domā, kas tur būs? Un viņi domā, ka tur būs mocības, ka tas būs sāpīgi, ka tas būs pārdzīvojums, ka tas būs neizturami. Un mēs sēžam un izjautājam šos jautājumus, vai tiešām tas būs neizturami, vai tu pilnīgi droši to var zināt, ka tas tā būs. Un tad, kad cilvēks atrod šo nē priekš sevis, pilnīgi droši viņš to nevar zināt, jau iestājās šī te jauna pieredze smadzenēs un jau paliek pa gramiņu, pa milimetriņu, pa procentiņu vieglāk. Ja runā par tiem cilvēkiem, kas ir zaudējuši kādu tuvinieku, tad viena daļa tic, ka šis tuvinieks ir ļoti cietis aizejot. Un atkal jau mēs varam izjautāt un varam apšaubīt šo domu, vai tiešām tās ir ciešanas. Savukārt viena daļa cilvēku šo nāvi uztver kā milzīgu zaudējumu sev, ka es vairs nevaru dzīvot tādās sāpēs. Es esmu palicis vientuļš, jo mans vīrs vai sieva ir miris. Es vairs netieku ar dzīvi galā. Man vairs dzīve nav patīkama, jo es esmu, vai dzīve man neiepriecina, jo es esmu palicis viens. Un tad mēs skatāmies jau uz šiem jautājumiem, vai tiešām tu nevari atrast dzīvē prieku. Kas tev traucē? Man traucē šī doma, ka es esmu viens, vai tiešām tu esi viens, vai tu pilnīgi droši to var zināt. Un zini, kā tie ir tādi mazi solīši, katru reizi maziem, maziem solīšiem mēs nonākam pie tās patiesības, mēs nonākam pie tās īstenības, mēs nonākam pie katra cilvēka savas patiesības un savām atbildēm un savas realitātes, un viņi ierauga šo pasauli mazliet, mazliet draudzīgāku. Tātad
tā nākamā grupa būtu bailes no ciešanām. Tātad, ja es zaudēšu darbu, man nebūs ienākumi un es nevarēšu nopirkt, kas man ir vajadzīgs, tā skaitā, piemēram, ēdiens vai medikamenti vai samaksāt par savu mājvietu, man varbūt ar laiku izliks uz ielas vai man būs jāpārceļās uz pavisam mazu ūķi. Rezultātā es cietīšu, es negribu tās ciešanas, vai arī mani bērni man prasīs mamu uzdāvinī man riteni, ja mamu nopērts man jaunas botas, es to nevarēšu nopirkt, tad tās man būs ciešanas, tās turklāt būs vēl ciešanas arī bērnam, un tātad man būs ciešanas, tāpēc vēl viens ir, ja es pārtraukšu šīs attiecības, tad, nu, tad es būšu vientuļa, tās arī būs ciešanas, vai man viss vienai pašai būs jāmaksā, arī būs ciešanas, vai arī, ja es šeit novilkšu robežu un tas cilvēks tāpēc no manis novērsīsies, vēl citus pagriezīs pret mani, tad atkal jau būs ciešanas. Es droši vien varētu vēl dažādus piemērus minēt, bet ideja ir tāda, ka mēs baidāmies no ciešanām, es tur varu parakstīties daudz reižu, cik ļoti es negribu nekādas ciešanas, un man to ciešanu nav, bet kad vien tā doma ienāk prātā, tās jau ir baisas ciešanas. Nu, piemēram, gandrīz vai katram vecākam ir zināma tā sajūta, ka tev ir dzīvē tavs dārgākais, tavs bērns vai bērni. Un tas kaut kādā brīdī iešaujas doma, bet ja nu viņi nomirtu. Nu, kaut kāda maza ainiņa izlec, vai mēs saskaramies ar to, kur kādam citam ir nomirs bērniņš. Un tad tā ir ārprāts. Man vairs nebūtu dzīves, ja es kaut ko tādu zaudētu. Un tad paliek gan kauns, ka es ko tādu esmu padomājusi, bet tās bailes, ka tas joprojām var notikt, ir tās, kas turpina radīt ciešanas. Kādi ir tie rezultāti, ko tu esi redzējusi darbā ar cilvēkiem, kad viņi izmanto metodi darbs saistībā ar saviem uzskatiem par ciešanām? No savas pieredzes, tas, ko es saprotu par sevi, es diezgan ilgi esmu dzīvojusi, izmantojot tādu stratēģiju, ka es maksimāli mēģināju izvairīties no ciešanām. Es mēģināju kontrolēt visu sev apkārt, lai tikai viņi nedzertu, lai tikai mana māsas meita, kura bija adaptēta, nebastotu skolu, lai tikai mani neatlaiž no darba. Es mēģināju maksimāli paklāt visur spilventiņus, lai tikai mans draugs mani nekrāpja, vai ne, vai lai tikai, un lai kontrolētu šo, un tas prasīs ir milzīgu resursu, un mana dzīve praktiski visu laiku ir bijusi nākotnē, manas domas ir bijušas nākotnē, un es nevienu mirkli neizbaudīju, kamēr es mēģināju pasargāt sevi no šīm ciešanām, es neizmantoju nevienu mirkli, un tieši kā tu teici, es cietu nepārtraukti, cietu no šīs te savas kontroles. Vai kaut kas līdz šim tavā dzīvē, es tev uzdošu pretjautājumu, ir bijis tāds, ko tu neesi varējusi izturēt? Un tev arī dzīvē ir bijuši daudz pārbaudījumu. Vai ir kaut kas bijis tāds, ko tu neesi varējusi izturēt? Nu, tas, ka es esmu dzīve joprojām, tad es varu pieņemt, ka dzīve es esmu palikusi. Bet man uzreiz domas skrien tajā virzienā, ka, bet es to negribu atkal. Es tieši tāpēc tik ļoti cenšos visu kontrolēt, tāpēc tik ļoti cenšos visu izdarīt pareizi, lai tikai nedod Dievs nesanāktu tas, ko es tik ļoti negribu vēlreiz piedzīvot par to visgrūtāko, kam esmu tikusi cauri. Zini, man prasās uz šo atbildēt atkal no Baironas. Viņai ir šī brīnišķīgais sadalījums, kad mums ir mūsu darīšanas, mūsu ietekmes zona, citu darīšanas, tātad citu ietekmes zona un Dieva darīšanas. Ja viss, ko mēs nevaram kontrolēt, tā ir slimība, dzīve, nāve, lietus, sniegs, laika apstākļi, jebkas, stihijas un tā. Un vienīgais, ko es varu ietekmēt, ir šīs te manas darīšanas. Un tiklīdz es domāju vai domās aizceļoju uz Dieva vai citu darīšanām, es momentā savā ķermenī jūtu diskomfortu. Šī pieņemšana, ka šī ir šīs pasaules kārtība,
ir milzīga brīvība. Un strādājot ar Baironas darbu, vienkārši praktizējot šo te vingrinājumu, kurās darīšanās šajā brīdī tu esi, kam tu tikko noticēji, kurās darīšanās šajā brīdī tu esi, tu vari atbrīvoties no ļoti, ļoti lielas daļas šo ciešanu. Es nezinu, kā no viņām var atbrīvoties, jo, ja piemēram, nu, teiksim, tikko kā zemestrīce Turcijā un Sīrijā, nu, šaušalīgi, kādos apstākļos tie cilvēki ir, nu, protams, ka zemestrīce ir, nu, tas, ko Baironas darba metodē saprot ar dieva darīšanas, jo ne jau otrs cilvēks nosaka to, vai tur būs zemestrīce, to vienkārši, nu, tas ir mūsu nepārvarami apstākļi. Nu, tagad es saprotu, tās nav manas darīšanas, bet bāc no tās zemestrīces jau joprojām ir baili, tīpaši cilvēks dzīvo reģionos, kur tā var nu, notikt, kur ir pietiekami pierādījumi, ka tās tur notiek. Jā, un paskaties, ko tu vari darīt, kad tavs prāts ir skaidrs, domājot par šo zemestrīci, un ko tu vari darīt, kad tavs prāts ir milzīgā stresā. Kaut vai par karu Ukrainā, es tā domāju pie sevis, ko es varu darīt šausminoties par šo te kāru, vai ko es varu darīt, tad, kad man nav šīs te domas. Tad es varu taisīt sveces karavīriem, ziedot iespējams kaut kādu daļu no saviem ienākumiem. Man ir daudz, tad, kad es esmu racionālāka, es daudz vairāk varu šiem cilvēkiem palīdzēt, es esmu daudz, daudz noderīgāk. Ja es ciešu kopā ar viņiem, es esmu pilnīgi nederīga. Jā, es tagad iedomājos ķirurgu. Pie viņa atveda savainotu cilvēku, nu tā ļoti netaisnīgi un briesmīgi savainot, un tas ķirurgs vienkārši sēž un raud. Nevis spēja noskatīties situācijai pāri un nokoncentrēties uz to, ka viņam tas cilvēks ir jāoperē un jāizglābj. Jā, vai arī tavs iepriekšējais piemērs par nāvi, es dzīvoju visu laiku baidīdamās no nāves. Kad tad man dzīvot, ja manu dzīvi pārņem šīs te nebeidzamās bailes no nāves? Es tagad atcerējos vien tādu nelielu karikatūru. Es neatros, nu, kurš tur Vinija Pūka vai kāds cits tēls bija attēlots, kur, nu, pieņemsim, sēž tur Pūks ar Sivēnu. Sivēns tagad saka, hei, Pūk, nu, mēs vienu dienu tik un tā nomirsim. Un Pūks viņam atbild, bet visas citas dienas nē. Jā. Jā. Jo tā doma, ka vienu dienu es nomiršu, tāpēc man ir slikti šodien, man ir slikti rītdien, ja man tā doma ienāk prātā, ja man viņa ienāca prātā vakar, man bija slikti vakardien, lai gan reāli tā ir tā diena, kad es nenomiru. Jā, tieši tā, precīzi. Tad tu teici, ka darba metodi ļoti, ļoti labi ir izmantot attiecību problēmu risināšanai. Vai tu vari raksturot kaut kādus piemērus, kas ir tas, ar ko cilvēki ir nākuši pie tevis, lai risinātu attiecību problēmas? Viens, kas man jāmin, galvenais instruments, ar ko strādā šī metoda, ir darba lapa nosoda savu tuvāko. Un mūsu acis ir vērstas uz āru. Un mēs nebeidzami daudz reizes dienas laikā paši sev nemanot vērtējam apkārtējos, vērtējam notikumus, vērtējam jebko, ko mēs redzam. Es esmu veikusi tādu eksperimentu, braukusi apkārt kvartālam un vienkārši mēģinājusi skaitīt, cik daudz nosodījumus es varu saskaitīt, braucot apkārt šim kvartālam. Nu, piemēram. Es neatceros tos. Šis cilvēks ir parasts, nu, viņš iet pārāk lēni pāri ceļam, šī māja ir pārāk apskrumbusi, atkal tas velosipēdists brauc pārāk lēni, šeit nedrīkst stāvēt, viņš ir nolicis savu mašīnu neatļautā vietā, un tā tālāk, un tā tālāk, un tā tālāk, ja? Un attiecības ar tuvākajiem, šīs te pagātnes attiecības ar vecākiem. Bairona bieži saka, ja jums ir problēmas ar attiecībām ar savu vīru vai sievu, nosodiet mammu, tēti, māsu, brāli. Ja, visus šos paternus, ko mums ir izveidojuši bērnībā. Tātad, ja mums ir problēmas attiecībās ar savu mīļoto cilvēku,
Tas, ko Bairona piedāvā, paskaties, kas nebija kārtībā tavās attiecībās ar mammu, tavās attiecībās ar tēti, ar brāli, ar māsu. Tā ir tas, ko tu saki tagad. Jā, šis ir viens no ieteikumiem. Paskaties, kā šie koncepti, kam tu tici par savu vīru vai sievu vai partneri, kā šie koncepti jau agrāk ir atsaukušies tavā dzīvē? Kur tu to esi iemācījies pirmo reizi, ka kāds tevi neciena? Kur tu esi iemācījies pirmo reizi, kāda ir tava pirmā atmiņa par to, ka kāds ar tevi nav rēķinājies vai kāds tevi ir pārāk asi kritizējis? Visi šie jautājumi, kas mums parādās jau nobriedušā, pieaugušā vecumā, visdrīzāk nav teikts, tas nav viennozīmīgi, bet visdrīzāk tu to jau esi kaut kur piedzīvojis un tu jau esi šo te realitātes karti savās smadzenēs ieguvis kaut kur mazliet ātrāk vai krietni ātrāk un tu tam esi ticējis varbūt 10, varbūt 20, varbūt daudzus desmitus gadu. Par tām tēmām, ko tu minēji, tie ir visdažādākie attiecību jautājumi. Šie, viņš mani neciena, viņš ar mani nereiķinās, viņš mani nenovērtē, viņš mani nepieņem, viņš mani nemīl, viņš mani neatzīs. Šie bezgalīgie jautājumi, ko mēs vēlamies saņemt no cilvēkiem ārpus sevis, no saviem partneriem, no saviem draugiem, radiem paziņām, šie visi jautājumi ir skatāmi. Man drusciņi varbūt griež ausīs šis risinājums. Jā, tā ir, es teiktu arī, es tev piekrīstu, ka šī ir risināšana, šo jautājumu risināšana ar Baironas metodu, bet varbūt, ka tā vairāk ir tāda realitātes pārrakstīšana. Tev kaut kas ir noticis pagātnē, tu esi nolasījis šo realitāti šādi, kas ir bijusi tev nedraudzīga. Ar Baironas metodu tev ir iespēja paskatīties uz šo situāciju un ieraudzīt varbūt citus leņķus, citus skata punktus, ka šī realitāte ir bijusi tev draudzīgāka patiesībā, kaut mazliet draudzīgāka. Līdz ar to tu arī ieraugi šo tagadni daudz citādāk un daudz draudzīgāk. Vai tu vari padalīties, tad, kad cilvēki ir ar darba metodi pieķērušies problēmām, kas viņiem ir piemēram darbā? Jūs izstrādājāt darba metodi, kas ir par brīvības iegūšanu no šīs ierobežojošās domas. Par ko cilvēki baidās, ka tad es samierināšos, ka tad es pateikšu, ka tas ir ok, ka man tik maz maksā, ka man tik daudz darbu krāmē, ka pret man tik netaisnīgi izturās. Tad jūs izstrādājat darba metodi. Un kas ir bijuši tās pārmaiņas, ko cilvēks tāpēc ir darījis reāli savā dzīvē, lai gan uz to jūs neesat, viņš nenāk pie tā, lai, nu, palīdz man tagad aiziet aprunāties ar priekšnieku vai vienalga, kas tas būtu, vai atrast citu darbu. Viņš nāk ar savu vai viņa nāk ar savu to diskomforta situāciju, neapmierinātību, un jūs strādājat ar darba metodi, kas ir par vienkārši apzināties, kā tad reāli ir, un ko cilvēki pēc tam ir darījuši. Es tā konkrēti ļoti nevaru atcerēties nevienu piemēru, bet tas, ko tu minēji, man vajag iet aprunāties ar priekšnieku. Un man visbiežāk ir bail, ka būs kaut kas. Un tad mēs sēžamies un virpinam un meklējam šīs te visas domas, kam cilvēks tic, kas notiks, ja viņš ar šo priekšnieku runās. Un tas palīdz sarunā. Viņš aiziet iespējams uz šo te interviju vai šo sarunu, bez bailēm vai ar mazākām bailēm. Un tas jau ir milzīgs sasniegums, kaut mazināt šīs bailes. Viņš ir daudz stabilāks, viņam ir daudz stabilāks pamats zem kājām. Vai kaut kādi, varbūt, jautājumi, kur ir savstarpēji nesaprašanās kolēģu starpā. Kā šīs sarunas risināt? Cieņpilni un pirmām kārtām cieņpilni pret sevi. Un tad, kad tas cilvēks sajūt, kā viņš ir izturējies pret to darba kolēģi pats,
kā viņš ir juties, ja pret viņu šādi izturās. Viņš tiešām to piedzīvo šai praksē, šai metodē. Tad viņš iet ar pilnīgi citu resursu. Viņš sāk nu, pavisam cita, varbūt tā punkta šo sarunu. Un tāpat arī tad, kad viņš saprot šos godīgos jā un godīgos nē pret sevi, tad viņam daudz vieglāk ir pateikt nē otram un daudz vieglāk ir pateikt godīgu jā tam otram, nevis negodīgu nē un negodīgu jā. Jā. Tā kā par 90% nē, bet par 10% jā un tad viņš tur šūpojās. Vai ar šīs metodas palīdzību? Mēs varam panākt konkrētu rezultātu. Nu, piemēram, teiksim, cilvēks teiktu, es gribu savam uzņēmumam gada apgrozījumu, teiksim, nezinu, 15 miljoni. Taisam darba metodu, lai es varu dabūt savus, piemēram, 15 miljonus. Vai tam var izmantot šo metodu? Vai arī taisam darba metodu, lai es dabūnu vīru vai sievu? Vai tam var izmantot? Jā, man ir bijusi pieredze ar vairākiem klientiem, kas nāk un saka, tu zini, manī ir kaut kādas problēmas un viņi nosauc šīs te, kaut kādas nepilnības, es tur nemāku veidot attiecības, es tur to un to un to un to un tagad ar darba metodi es vēlētos to visu sakārtot, lai izveidotu jaunas attiecības. Un tad mana atbilde, vai es domāju arī manu kolēģu, facilitātoru atbilde visbiežāk ir, kad ar šo metodu konkrētu rezultātu mēs panākt nevarēsim. Tas, ko mēs mēģināsim, ir ieraudzīt patieso tevi, saskatīt tās tavas kvalitātes, pieņemt tās, gan pozitīvās, gan negatīvās, un ja mums ļoti paveicās arī iemīlēt tās. Un tad, kad tu kļūsti autentisks, kad tu kļūsti pats, nevis mēģini sevi uzlabot savus rezultātus, savu sniegumu, tad jau tu būsi īsts un patiesi, un tad jau tu būsi iespējams atvērtāks daudz vairāk kaut kādām attiecībām, bet uzlabot, tur panākt tevi tādu un tādu un tādu un tādu, tas ir pilnīgi kaut kas pretējs darbam. Tas droši vien ir, tās iespējams ir kaut kādas citas metodes. Rezultāts, manuprāt, ierobežo. Jo, ja es atnāku vienkārši paskatīties, kāda tad ir bijusi šī te īstenība, kāda tad ir bijusi šī te patiesība, kāda tad ir bijusi šī situācija, ieraudzīt šo te realitāti, iespējams kaut mazliet draudzīgāku, tad mans prāts ir atvērts. Ja es nāku ar konkrētu mērķu un plānu panākt konkrētu rezultātu, es nonākšu tur, kur es esmu jau bijis bezgalīgi daudz reizes, es nonākšu tur, ko es jau esmu zinājis un zinu. Saproti, tā kā viņš ierobežo un tevi nostopē tas rezultāts. Viņš dara pilnīgi pretēju. Mm-hmm. Un kas ir tie jautājumi, kur pie tevis vēršas vīrieši, kas prasa, nu, esi mans facilitātors šajā jautājumā? Jautājumi, ar kuriem nāk vīrieši, neatšķirās būtiski no sieviešu jautājumiem. Taču tās ir tās pašas attiecības, tie ir tie paši naudas jautājumi, tie paši ķermeņa jautājumi. Jā. Taču kas ir ar vīrieti, viņš mēģina vairāk saprast racionāli, kā šī metoda strādā, vairāk analizēt galvā, prātā. Un bieži vien ir situācijas, kad mēs paši ar klientu kopā noķeram. Es nevaru ielaist tālāk ķermenī, es šo daru prāta līmenī. Un redzi, pati Baironi un arī tas ir šī metode, mēs it kā strādājam ar domām, kas izraisa stresu, mēs strādājam ar domām, ar kaut ko, ko rada prāts. Bet tas nav īsti prāta līmenis, varbūt tas ir kaut kas drusku dziļākā prāta līmenis, un pati Baironi saka, ka tas ir tāds sirds līmenis, kurā mēs strādājam, un vīrieši grib to racionālo saprast, izanalizēt, skaidrs, lēmums ir ejam tālāk, izanalizēja, lēmums ir ejam tālāk, un tad mēs pamazām mācamies nonākt līdz sajūtām, nonākt līdz emocijām, nonākt līdz sirdī. Mhm. Kas ir tie cilvēki, kas atkal un atkal pie tevis atgriežas, kas nav tā, ka atnāk vienreiz, izmēģināja, nu okay.
Un viss, un viņu vairs nav. Un es ar to nedomāju, kas ir viņu vārdi vai kā, bet par kādiem jautājumiem ir runa vai kas raksturīgs šiem cilvēkiem? Viens, ka viņi ir ieraudzījuši šīs metodes tiešām šo te iedarbību, ka viņi ir piedzīvojuši šīs te metodes spēku. Un tie ir cilvēki, man liekas, ka šie ir cilvēki vairāk tādi darītāji, kas ir paši gatavi iedziļināties, piefiksēt. Metodas nosaukums ir darbs, Laura, tu saproti, šī metoda nav izdomāta, šis nosaukums nav izdomāts tāpat, tas ir smags darbs. Pati Bairona saka, darbs no rīta brokastīs, darbs pusdienās, darbs vakariņās, ja? Ka mēs strādājam vismaz ar kaut kādu regulartāti. Šie ir cilvēki, kuru man šķiet prāts ir atvērts. Šie ir cilvēki, kas, es iedomājos tādu vienu konkrētu cilvēku, kas pie mazākās vibrācijas viņš sajūt, ka tas ir tas, kā viņš negrib justies savā dzīvē. Šodien es sajūtu šīs vibrācijas pret savu vīru, un es nevaru vien sagaidīt, kad es varēšu apsēsties un pastrādāt par šo situāciju, jo man, nu jau strādājot ar šo metodu, ir tik liels diskomforts savā ķermenī ticēt šīm te stresēnajām pārliecībām, šīm te agresīvajām pārliecībām par savu vīru, kad es negribu to vairāk. Un tādēļ es apsēžos, es pastrādāju, es paskatos uz situāciju no vairākām pusēm. Es ieraugu šo realitāti, ja man paveicās daudz draudzīgāk un es eju tālāk, es varu veidot vēl labākas attiecības ar savu vīru. Mhm. Pastāsti lūdzu ieskicē tiem, kas nezina, tā pavisam nedaudz, bet pietiekami saprotami, kā šī metode strādā. Jā, tad viena daļa, ko es minēju, ir, mēs sākam pamanīt, mēs attīstam sevī spēju pamanīt domas, kas izraisa stresu. Un ar stresu es saprotu ne tikai stresu, bet bēdas, vainu, kaunu, bailes, sāpes, izmisumu, jebkuras varam nosaukt tās par tādām negatīvām emocijām. Es sāku pamanīt šo domu, un tad, kad es šo domu sāku pamanīt, pēc noteiktas struktūras, ar četru jautājumu palīdzību, es varu šo domu pārbaudīt, izjautāt, vai tā ir taisnība, vai šī doma ir patiesa, vai es pilnīgi droši zinu, ka šī doma ir patiesa, kā es reaģēju, ticot šai domai, un kas es esmu, neticot šai domai, kas es esmu bez šīs domas. Un tad, pēc noteiktas atkal struktūras, es šo domu pagriežu, sākumā uz sevi, tad pretēji, kas man dod iespēju paskatīties uz šo apgalvojumu no citiem skata punktiem, kas man paplašina manu redzesloku būtiski, un es meklēju tikai sev ticamus, tikai priekš sevis autentiskus, nepriekš sabiedrības, nepriekš tevis, nepriekš kāda cita, nepriekš manas mammas ticamus piemērus, bet tikai priekš sevis ticamus un patiesus piemērus, kas man palīdz apskatīties uz šo domu no vairākām pusēm. Tad 50% no procesa ir atrast domu, nākamie 50% ir izjautāt un pagriezt. Tikko mēs ierakstījām šodien sarunu ar Edmundu Absalonu, kas ir starppersonu komunikācijas eksperts un treneris. Viņš teica, ka domāšana ir kā saruna ar sevi un konstruktīva komunikācija, tā ir domāšana ar citu cilvēku. Bet mēs paliksim pie pirmās frāzes – domāšana, tas ir kā saruna ar sevi. Tātad, lai es izkļūtu no tā diskomforta, kas man ir, viss sākas ar to, ka es pamanu, kas ir tās domas, kuru dēļ es izjūtu to diskomfortu. Vai tā ir, vai tā nav? Jā, ir kaut kāda situācija, kur tu piedzīvo vainu, kaunu, bailes, dusmas, mīļās dusmas, kas ir pašā priekšplānā.
Un tad no šīs situācijas es sāku ritināt un skatīties, kas mani izraisīja dusmas, kura doma mani izraisīja šīs te dusmas. Un es atrodu, kam es esmu noticējusi šajā konkrētajā situācijā. Un tad, kad man jau ir atrasta doma, es sēžos un izjautāju šo domu un pārbaudu šo domu ar šiem četriem jautājumiem. Tas ir laikietilpīgs process. Mm-hmm. Un es arī pēc sevis zinu, neskatoties uz to, ka es šo regulāri pielietoju, man ir slinkops katru reizi to pielietot. Nu labi, tagad tas glābiņš ir tāds, ka tās domas jau ir pašas iegājušās. Tā kā ir kļuvis vieglāk, bet ja, piemēram, es saskaros ar kādu nepatīkamu situāciju, kur man negribas aizdomāties, nu, tad ir ļoti grūti sev piedabūt to darīt, jo... un vēl ir tāda sevis mānīša, tā kā es jau zinu, kas tur beigās iznāks, ka es pati vien pie visu esmu vainīga. Un tad es arī tā kā neķeros klāt, kas ir tie slazdi, kuros mēs iekrītam un no kuriem mēs varētu izvairīties, ja vien mēs kaut kā foršāk sevi atbalstītu šai sakarā. Hmm. Es domāju tieši par darba metodas pielietošanu vai nepielietošanu. Jā, tas, ko tu atkal atzīmēji, kad es tāpat būšu pati vainīga, šis ir, man liekas, slasts, kur mēs iekrītam, jo viens no tādiem galvenajiem arī uzdevumiem darbā ir atrast savu nevainību. Kaut kāda iemesla dēļ es esmu kaut ko darījis, un es meklēju to savu nevainību, kādēļ es šādi esmu rīkojies. Kam es esmu ticējis iespējams, kādi ir bijuši mani resursi, ko es esmu zinājis vai nezinājis par konkrēto situāciju. Jo tas ir kā muskulīts, tu trenē šo prātu un viņš kļūst aizvien elastīgāks, neiroplastiskāks, atvērtāks. Tas ir līdzīgi kā sporta zāles, kur tik ļoti negribas iet vai iziet paskriet, bet kad tu to dari mēnesi no vietas, ķermenis jau sāk prasīt iespējams to darīt. Un tu trenē, strādājot ar šo metodu, tu trenē savu jūtīgumu pret kaut kādām negatīvām situācijām. Un jo jūtīgāks tu paliec, jo mazāk tev gribas šajā diskomfortā uzturēties. Un tu ej un sēdies un raksti un izjautā, liec to uz papīra un skaties un grozi. Un kas man ārkārtīgi patīk par šo metodi, pirmkārt to var iemācīties jebkurš, kurš grib un kura prāts ir atvērts, mēs varam novadīt šo te procesu paši sev. Jā, tas ir mazāk efektīvi un ir daudz dažādi argumenti, kāpēc nē, taču mēs patiešām to varam iemācīties, apgūt un novadīt, un tu to vari darīt jebkurā vietā. Tu to vari darīt braucot pie stūras, stāvot veikalā pie kasas rindā. Tu vari to darīt ejot gulēt brīnišķīgi, vienkārši praktizēt darbu, ejot gulēt īpaši tiem, kuru prāts pa dienu ir tā noskrējies, un vakarā tik līdz tu atgulies, viņš turpina skriet. Darīt darbu, ņemt tikai vienu domu, izjautāt, pagriezt, un tu jau būsi drīz un ātri aizmidzis. Ja? Jā, tie slazdi patiesībā ir līdzīgi kā ar jebkuru lietu, ko mēs negribam uzsākt darīt, krāmēt kaut kādas lielas kaudzes, lielas dokumentu kaudzes, vai ne? Tu zini, man ir viens piemērs, ko varbūt es šeit varu iestarpināt par šo metodi, kas ir fenomenāli šai metodē, kāpēc man tā arī ārkārtīgi patīk. Pirmkārt, mūsu domas aptuveni 70-80% gadījumu atkārtojas. Un ja mēs ticam par kaut ko, par vienu cilvēku lietu notikumu, visdrīzāk mēs par kaut ko līdzīgu ticam arī par citu cilvēku notikumu vai situāciju. Un strādājot ar kaut kādu vienu jautājumu, nemanot, mums risinās pavisam citas jomas, un tas ir pārsteidzoši. Man šeit ir mans ļoti spilts piemērs no pirms kaut kādiem dažiem gadiem mēs bijām Izraēlā, mēs ar vīru bijām kalnos, un tādā aizā, un man vīrs izdomā, ka atpakaļ ceļā viņš gribētu iet pa augšu,
Un man ir ārkārtīgi bail no augstuma, un vēl visas manas veģetatīvās distonijas un panikas un viss kaut kas, un viņš uzstāja, ka viņš grib iet pa augšu. Un es apsēdos, un es sāku meklēt, kam es ticu. Nu viens, kam es ticu, ka es nositīšos tur nokrītot lejā. Jā, īstenībā tās ir divas domas, ka es nokritīšu un otrs, ka es nositīšos. Un es sāku vienkārši izjautāt ar šiem četriem jautājumiem. Vai es tiešām nokritīšu, vai es to pilnīgi droši varu zināt. Tad, kad es nonācu pie tā, kas es būtu bez šīs domas, es atradu sevī atbildi, ka es vienkārši domāšu par katru nākamo soli. Un es lēnām izgāju šo te klinti, atkārtojot sev iku soļu, ka es vienkārši domāšu par nākamo soli, par nākamo soli, par nākamo soli. Un pagāja kaut kādi daži mēneši par šo situāciju, jo biju senā izmirsusi, un pēc rīta burziņa savā lielajā ģimenē es atnāku uz virtuvi, visi jau ir prom, un man ir virtuve nokrāmēta vienkārši ar traukiem pēc brokastīm, un visi ir prom, un es esmu palikusi viena. Un man likās, nē... Un man pēkšņi parādījās atbildi, ka es vienkārši domāšu par katru nākamo soli. Un saproti, šī lieta, šī situācija, kas ir notikusi pirms vairākiem gadiem, tai Izraēlā kalnos, šobrīd, kad es viņu piedzīvoju pati, man ārkārtīgi palīdz pie lielām dokumentu kaudzēm, pie lieliem darbiem, kas ir jāsāk. Es vienkārši sāku ritināt ar šo domu, kad es darīšu to, domāšu tikai par nākamo soli. Un darbs strādā. Viņš strādā, un mēs nezinām, kurus neironu savienojumus tieši tajā brīdī viņš mums ir izmainījis, kurus paternus darbs mums ir izmainījis, un kā mainīsies iespējams kaut kādas pilnīgi citas situācijas. Jā, un tā ir arī motivācija darīt. Es piekrītu, ka ja es ar tevi kopā vai arī atsevišķi es izdaru darba metodi par kaut kādu vienu traucējošu domu, patiesībā man to galvu atlaiž vaļā vairākās jomās, nevis tikai par to, kur es izstrādāju. Vai tavā pieredzē ir bijis tā, ka šī metode nestrādā? Cilvēks pamēģina, bet nekur tālāk viņš netiek. Ir, protams, ir tāda pieredze, neviena vien, un... Zini, kā tās ir situācijas man pilnīgi konkrētas, kad cilvēks nāk un viņš grib to rezultātu, kad viņš vēlas panākt kaut ko konkrētu. Ja, izklausās kā, pēc manis. Tu tagad ja, mani aprakstu. Ko? Tevi aprakstu. Vai cilvēks nāk un viņš grib pierādīt savu taisnību. Viņš grib aizstāvēt savu patiesību. Viņš grib... paskaidrot vai atrast kaut kādus līdzīgi domājošus cilvēkus vai saņemt apliecinājumu, ka viņam ir šī taisnība, šī patiesība. Ja? Tie ir tie daudzie gadījumi. Ir cilvēki, kas nāk un strādā prāta līmenī, kas ir pieraduši analizēt un arī tādi, kas sagaida, tas par to rezultātu, vēl ka viņi sagaida, ka tūlīt ar pirmo reizi visas šīs problēmas pazudīs. Un viņi iespējams nav kontaktā tik ļoti ar savu emocionālo pasauli pagaidām vēl, jo nav tas trenēts, nav tik ļoti kontaktā ar savu ķermeni. Viņi nesajūt šīs te pārmaiņas un atmeta roku. Jā. Jā, bet labā ziņa ir tā, ka ir ļoti daudzi, kas atgriežas. Atgriežas ir ļoti daudzi, kas izvēlas šo te apmācību ceļu, kas lasa paralēli darbam, strādājot ar mani vai kādu citu facilitātoru, kas meklē. Mēs noteikti savā kopienē, Bairons šīs darba kopienē, iesakam pamēģināt pēc iespējas vairāk facilitātors, pēc iespējas vairāk dažādus cilvēkus, dažādus rokrakstus. Un it kā jautājumi jau ir vieni un tie paši,
Bet ir tas pieņēmums, ka ir ārkārtīgi svarīgi tas cilvēks, kas tev ir pretī. Ka cilvēks jau ir vairāk, kā es nezinu, cik procentais pētījumos ir. Ļoti augsti tie rādītāji. Nu tā. Mm-hmm. Vai tu esi konstatējis, ka šī metode nedar kaut kādiem cilvēkiem? Tad vai tu redzi kaut ko kopīgu, kam tieši viņa nedar nu, tavā pieredzē? Zini kā, es nevaru aprakstīt. Kādam nedar. Ļoti līdzīga atbilde ir uz šo jautājumu. Ja tev ir aizvērts prāts, aizvērta sirds, ja tu, esi, ja tu vēlies vairāk par to, lai būtu brīvs, tu vēlies pierādīt savu patiesību, savu taisnību, tad šajā posmā, šajā dzīves posmā šī metoda nedar. Bet tu zini, kā man šķiet, ka šī metoda dar pat bērniem. Un es esmu mēģinājusi strādāt arī mazliet ar saviem bērniem ar šo metodi, par piemēram šiem te baiļu jautājumiem. Bail no tumsas vai ne, vai bail no, kaut kā iedomāta vai, arī ar šiem jautājumiem, kad... Kā man meita saka, tu esi sliktākā māte pasaulē, un es par to smējos. Tad mēs pasēžam, vai tiešām es esmu sliktākā māte pasaulē, vai tu esi redzējis sliktāko māte pasaulē. Jā, nu, man šķiet, ka, jebkuram, kura prāts un sirds ir vaļā, šī metoda vairāk dar nekā nedara. Man patīk tas, ko tu teici par brīvību, jo tā laikam ir sadaļa, ko es darba metodē novērtēju visvairāk, ka tā dod brīvību. Ka viņa ved uz brīvību, un te ir tāda zināma pretruna, jo parasti šķiet, bāc, atkal jādara tā darba metode, tur tagad jāvargo viņai ir, tur jāmokās, jādomā, nu tā kā, ka visa brīvība atņemta, bet tas rezultāts pēc tam ir tāds, ka vienkārši, liekas, kur es biju agrāk? Man taču jau varēja palikt vieglāk, es jau redzētu vairāk, es jau negruzītos par to tēmu. Tā kā tas, ko es redzu, jā, tur ir vairāk brīvības. Pat tad, kad šķiet, ka nu, kāda te vispār varianti ir cilvēks nomira, vai kāda ir varianti, karš ir, vai citas netaisnības ir, naudas nav un, problēmas nāk un visādi draudi ir, nu kāda te brīvība. Bet tomēr ir, man liekas, ka pirmais, ko šī metoda cilvēkam noņem, ir bezspēcība. Un nevis tā, ka mēs būtu tagad visi superspēcīgi, bet arī, ka, tajā var ieraudzīt, ka es neesmu bezspēcīgs, un arī tajā var ieraudzīt, ka pat ja es būtu bezspēcīgs, tas nav pasaules gals. tik un tā te ir kaut kas vērtīgs priekš manis, vai tev ir te kaut kas piebilstams? Es tev piekrītu par to brīvību, un zini, kā man laikam kaut kādi piemēri, kas man nāk prātā tieši attiecībā pret saviem bērniem. Ka es neesmu vairs tik kategoriska un perfekta kaut kādos jautājumos, un tā ir daudz lielāka brīvība. Es neprasu vairs no citiem būt tik bezgalīgi perfektiem vecākiem vai, tiem pašiem bērniem. Es neprasu vairs būt tik bezgalīgi perfektiem, un tu esi daudz, daudz brīvāks, atbrīvotāks un daudz vairāk var baudīt dzīvi, vai ne, un, pieņemt kaut kādas savas nepilnības, jā, tas tā ir, un es ar to dzīvoju, un, tas ir okei, okay. Un, man tas pat patīk, ja tu tās savas nepilnības iemīli, un mēs, piemēram, nu tādi pavisam sadzīviski piemēri, mēs nākošu nedēļu braucam uz kalniem un nav bērnu brīvu laiks, mēs pastosim skolu, jā, mēs tā darām. Un agrāk, nekad mūžā neko tādu, kā bērni drīkst izlaist skolu, bet es redzu, darbs man ir parādījis, ko mani bērni iegūst. Būdam ar vecākiem vienu nedēļu kalnos, dabūnam vienu nedēļu vairāk atpūsties šajā mācību gadā un ko viņi zaudē. Un, tas ir tikai tāds mazs piemērs, bet mana ikdiena, jā, mana sadzīve ir daudz vienkāršāka. Redzi, kā darbs ir ļoti, ļoti tuvu. Tā drēbe ir ļoti tuvu miesai. Mēs varam strādāt par jebko, par netīriem traukiem izlietnē vai par nenovērtējumu no sava vadītāja puses. Mēs varam strādāt par naudas nēsamību vai par
savām bailēm, ka es pazaudēšu to līdz visu savu lielo naudu, ko es esmu uzkrājusi. Es varu strādāt par to, ka es nezinu, naktīs, piemēram, nevaru aizmigt arī par tādām tēmām, par jebko, kas manu ikdienu, kas manu dzīvi ietekmē, ne tikai par šīm te augstajām matērijām. Un tas man ļoti patīk šajā metodā. Kas ir tādi tematiskie apmācību moduļi, tā laikam varētu teikt, kur to, kurus vai nu tu piedāvā, vai metoda kā tāda piedāvā. Nu, piemēram, es atceros, pirms kāda laika tev bija atrisināt problēmas ar mammu. Es vienmēr atceros, man viena draudzene, kad gāja psihoterapijā, viņa vienmēr citēja savu psihoterapeiti, kas tad, kad nu, viņas tur pa kaut ko runā tajā psihoterapijā, un nonāk līdz mammas tēmai, un tā psihoterapeits vienmēr, mammas tēma, ieklīdām pelēkajā zonā. Nu tā, ka tur nevar zināt, kas tur iznāks ārā. Pat ja šķiet, ka ar mammu viss ir ļoti forši, tad viens, ko tu piedāvāji cilvēkiem, bija izstrādāt tēmas ar mammu, tur, kur man ir kaut kādas problēmas ar mammu. Un tad, kāpēc tev bija tāda izvēle? Nu, redzi, šis pats mamma, tētis, brālis, māsa, ja šis te pamatiņš, kas, ko šos te paternus, to pieredzi savā smadzenēs, es iegūstu visvairāk, visātrāk bērnībā, pubertātē un agrā jaunībā. Un tur mani pavadoņi visbiežāk ir bijusi mana ģimene. Un šīs attiecības, jā, ar mammu, tikpat labi ar tēti, ar brāli, ar māsu, ir ļoti pateicīgs temats risinot, jo tu ieraugi ārkārtīgi daudz arī jautājumu, kas ir pacēlušies šajā dzīves posmā, šajā konkrētajā, ja neskatoties uz to pagātni. Tāpat ļoti šie attiecību temati. Ķermenis ir ļoti pateicīgs temats. Un zini, kā mēs facilitātori šos te tematus piedāvājam arī atkarībā no pieprasījuma. Un šis ķermeņa temats jau mums izskanēja sarunas sākumā. Tas ir ļoti aktuāls. Naudas seminārs, jā, tas ir ārkārtīgi bieži tas, kas ienāk mūsu prātā. Šie jautājumi par naudu vai attiecības ar nāvi, novecošana. Novecošana ir ļoti liels un pateicīgs temats, ko risināt vai ne, ar darba metodi. Un tās tēmu izvēles ir tieši tādēļ, ka tās ir aktuālas. Ir tāds pieprasījums no cilvēkiem. Cilvēki par to daudz domā. Man vienmēr darba metoda, tad, kad es viņu izstrādāju, vienalga, vai tas būtu ar tevi kopā, vai tas būtu savā nodabā apsēsties pie šīm te darba lapām, mēs pie šīs intervijas pieliksim arī tos resursus, ko tu mums iedevi iepriekšējā reizē, kad mums bija saruna ar tevi, tad tur tie, kas ir gan pārtulkoti uz latviešu valodu, gan tie, kas ir pieejami arī citās valodās, patiešām ļoti, ļoti rekomendēju šīs darba lapas izmantot. Tad manējais galvenais iegums ir, ka es tieku ārā no strupceļa. Tieši no tās sajūtas, ka ir tik slikti. Nu, ir tik slikti, nu, viss vienkārši ir paigi slikti. Tad reāli es katru reizi, kad es beidzu runāt ar tevi, es nonāku pie tā, ka man ir konkrētas lietas, ko es tagad darīšu. Lai gan mums nebija plāns, ka mums ir tur konkrētas lietas jāsasniedz, kā jau tu teici, darba metodei. Nav konkrēta mērķa, ko mēs ar to gribam dabūt gatavu. Vienkārši mērķis ir izstrādāt darba metodi par kaut kādu traucējošu domu. Un tad vēl viena lieta, ko es esmu ar tevi darbā iemācījusies, ir, ka tajās sarunās tu bieži vien man pirmais jautājums, ko tu uzdod, ir, ok, Laura, kas ar tevi ir gadījies pēdējās, piemēram, nedēļas laikā, kas tevi ir izraisījis stresu, kas tevi ir izraisījis diskomfortu. Un tas ir tik svētīgi, ka es nevis vienkārši esmu to nedēļu nodzīvojis, un viņi tur kaut kur tur aizmugurē ir, un es tagad domāju, man šodien ir šodiena. Bet es padomāju, kas man ir tajā nedēļā traucējis dzīvot.
teiksim, pat ja es pasaku, ka man ir kaut kas ārēji traucējis dzīvot, tu man palīdz nonākt līdz tai domai, kur man ir doma kāda, kas man ir traucējusi dzīvot. Un es varu teikt to, ka mana dzīve ir kļuvusi daudz apzinātāka. Un tad, ka es teiksim, gaidu, kad būs mums saruna ar tevi, es jau domāju, tā, kas man neliek mieru, kas man traucē, kas mani kaitina, kuras jūtos ierobežota, kuras jūtos kā strupceļā, kuras jūtos, ka nav variantu, kuras jūtos, ka ir netaisnība. Jo es zinu, ka tad, kad es tev stāstīšu par tām lietām, un tad mēs varēsim izvēlēties, kura tad ir tā galvenā doma, kas rada šo te trauksmi, kas rada neapmierinātību, kas rada bailes, jā, ļoti daudz bailes starp citu. Un tas galvenais, ko es zinu, ka šī darba metodai beidzoties, beigsies tā strupceļa sajūta, tā bezpalīdzības sajūta, kas tik ļoti traucējoša ir. Un mans jautājums tev ir, pēc tavām domām, kas ir šīs metodes priekšrocības salīdzinājumā ar citām metodēm, jo nu tu arī esi cilvēks, kurš ir regulāri mācījies un visu, ko izprovējis. Es ļoti aicinu cilvēkus noklausīties vai noskatīties iepriekšējo interviju ar tevi, kas, kur nu, tavs stāsts, man liekas, ir vislabākais pamudinājums nepacelt ķepiņus un neiet pa burbulē vai cik grūti būtu, bet tiešām ar šīs te metodes palīdzību iegūt tādu lielāku sevis pieņemšanu un galvenais sevis atbalstīšanu. Tas ir mans lielākais iegums, ka lai vai ar ko es pie tevis atnāktu, beigās es nonāku līdz tam, ka es varu sevi vēl foršāk atbalstīt. Nevis sevi lamāt, nevis sevi pārmest, nevis par sevi kaunēties, bet būt sev forša komanda un labāk sevi atbalstīt. Tad mans jautājums bija, kas ir šīs metodes priekšrocības salīdzinājumā ar citām metodēm? Viens, ko es jau minēju, ir šī ļoti tuvā saikne realitāte, ka mēs varam strādāt par jebkuru jautājumu. Un patiesībā man ir klienti, kas nāk, mēs sēžamies, un viņi ļoti ilgi meklē to domu, kura tad ir tā labākā, tā sulīgākā, tā no, garšīgākā. No kuras varēs izžmiegt vislielāko labumu, jā, es pilnīgi noteikti esmu tas cilvēks. Mēs esam no apsēdušies, mums ir tā pusotra stunda, un tagad mēs gribam dabūt to labāko rezultātu. Mana pieredze ir pilnīgi cita, es paņemu pilnīgi sadzīvisku situāciju un pēkšņi tu nekad nezini, kura šī situācija atvērs pavisam jaunus horizontus, pavisam jaunu perspektīvu parādīs. Man ļoti patīk šīs te ikdienišķās sadzīviskās situācijas, kur es pēkšņi ieraugu vienkārši briljantus un redzi, kā no šīs te pašas situācijas kalnos man ir milzīgs ieguvums. Ja es nebūtu apsēdusies tai brīdī, ja es būtu ļāvusies vienkārši, ai, nu ko tu domā, muļķības, ej un viss, un es nezinu, kā es tiktu šobrīd ar tām kaudzēm galā, kas man priekšā ir un būs, un jā, tātad ļoti liela saikne realitāti. Otrs, ko es arī minēju, ir tas, ka šo metodu var apgūt jebkurš, drusku palasot, drusku vairāk iedziļinātos un, protams, praktizējot arī savos semināros, es vienkārši spiežu savus cilvēkus pie sienas un lieku praktizēt. Un jo vairāk praktizē, jo vairāk jautājumi parādās. Jo vairāk praktizē, jo vairāk jautājumi parādās. Tas ir fantastiski. Un tad, kad viņi iziet šim ceļam cauri, viņi māk šo rīku pielietot. Un mēs varam šo rīku pielietot jebkur. Viss, ko mums vajag, atvērtu prātu, papīra lapu un pildspalvu. Un vienkārši 20 minūtes, 25 minūtes laika. Ja nav man šis, es varu arī tai veikalā rindā, es varu arī tai mašīnā šo te izdarīt un izvest sevi šim ceļam cauri. Zini, kā es gāju daudzus gadus, un man liekas, ka vairāk kā 10 gadus es gāju psihoterapijā un es gāju piedalījos psihodrāmas grupās. Ļoti efektīvas metodas man ārkārtīgi patīk. Un pirms
psihodrāmas grupām parasti mums psihoterapeita tā mācību gada sākumā vaicāja, ko tu gribi iegūt, ko tu gribi iegūt tad, kad šis gads noslēgsies. Un es katru gadu teicu vienu un to pašu. Es gribu stabilu pamatu zem kājām, lai nekas mani nevar izšūpot dzīvē, jo es jutos savā dzīvē ļoti ilgus gadus kā tādā šūpolēs. Viss ir labi, tikko kaut kas notiek, es esmu pilnīgi izšūpota. Un tad šī metoda priekš manis ir šis stabilais pamats. To, ko es zinu, ka patiesībā ņemot šo tēmu, ņemot šo konceptu, kam es ticu, ņemot šo domu, kam es ticu, kas man izraisa stresu, uzliekot viņu uz papīra vienreiz, varbūt divreiz, varbūt trīsreiz, varbūt desmitreiz, kaut kādā brīdī es iegūstu šo te stabilo pamatu, man ir šis instruments, un man liekas, šī ir tā priekšrocība, kad tas ir tas instruments, ar kura palīdzību tu vari palīdzēt sev pats. Jā. Tad darba metode palīdz iegūt brīvību no stresainām domām. Pārsvarā tās ir kļūdainas domas, un man liekas, ka nesen bija tā situācija, kur es tev teicu, kā es gribētu, lai mani bērni apgūst to metodu. Nu labi, mazais ar saviem 6 gadiem manā uztverē varbūt vēl ir par mazu, lai man izdotos viņam to iemācīt, bet lielais ar saviem 10 gadiem, kur reizēm cilvēkam ir traģēdija skolā vai netaisnība vēl kaut kur, un man gribētos, lai viņš to metodu saprot un ka viņam pašam paliktu vieglāk. Un tu sacīji, ka bērniem arī ir tāda iespēja. Vari pastāstīt lūdzu pārējiem, kas ir šīs metodas fani? Viens ir, kad Baironai, Ketijai Baironai ir šī te grāmatiņa, kas saucās Tīģeri, vai tā ir taisnība, jā. Bet tas kur, būs tā grāmatiņa ir angliski, jā, tad tas ir Tiger. Tā grāmatiņa ir angliski. Tad Tiger is it true. Tiger is it true. Ar ļoti skaistām ilustrācijām. Un man pieredzes darbā ar bērniem nav, vai varbūt ir dažas pieredzes darbā ar pusaudžiem, bet man ir pieredze ar saviem bērniem, kuras esmu šo metodu izmantojis. Un es esmu pieminējis arī šīs te bailes. Manam dēlam vidējiem bija bailes no tumsas. Viņam likās, ka skapī kāds ir. Un viņš uz nakti, pirmkārt viņš gulē ar gaismu, un otrkārt viņš vēra skapja durvis visu laiku vaļā, lai viņš redzētu, kas tai skapī notiek. Un tad, kad mēs apsēdāmies ar viņu un sākām runāt par to, es sāku viņam uzdot šos jautājumus, vai tu pilnīgi droši zini, ka tai skapī kaut kas ir. Nē, nu pilnīgi droši es nezinu, kurā brīdī viņš parādās, kamēr es esmu te istabā, vai viņš ir, nē, viņš nav. Kurā brīdī viņš tai skapī parādās? Tad, kad tu esi prom, kad viņš parādās? Un lēniem solīšiem, manuprāt, viņam tad bija kaut kādi 6-7 gadi, mēs nonākam pie tā, ka tas skapī, kas tur ir, viņš parādās tad, kad viņš parādās galvā. Tad, kad viņš parādās prātā, kad es par viņu iedomājos, tad viņš tur parādās. Tas bija viens tāds gadījums, kad mēs pastrādājām un šīs bailes pakāpeniski arī atkāpās. Tad patiesībā šobrīd es, tad, kad viņi ļoti tic kaut kādām savām domām, kad viņi izsaka šos te apgalvojumus, es ļoti uzmanīgi mēģinu uzdot šo jautājumu, vai tu pilnīgi droši zini, ka tas tā ir, vai tu vari par 100% to apgalvot. Un tad viņi lēnītēm no šīm domām arī atmācās, šīm domām atmācās ticēt. Taču es ļoti gribētu, un patiesībā nākot uz šo interviju, braucot, es domāju, kad es ļoti gribētu piedāvāt mammām kaut kādu varbūt semināru vai kaut kādu maratonu vai pašām mammām pastrādāt ar savām attiecībām ar bērniem,
ar šo te Baironas metodi darbs. Jo, protams, mēs varam piedāvāt bērniem šo rīku, un bērnam būs dzīvē daudz vieglāk tik kaut kādām grūtībām pāri. Taču sarežģījumos mūsu attiecībās ar bērniem, ja strādās mammas, šīs attiecības noteikti iegūs. Ja strādās mammas, šīs attiecības viennozīmīgi uzlabosies, jo mammai uzlabosies šīs te attiecības viņas sirdī un viņas attiecības ar sevi, un viņa ieraudzīs iespējams savu bērnu no citas perspektīvas un sevi pašu no citas perspektīvas. Es domāju, ka es nekad nebūtu ieraudzījusi un neskatītos uz savu ģimeni tā, kā es skatos šobrīd, ja man nebūtu šo astoņu gadu pieredzes ar šo metodi. Jā. Kāpēc tieši mamām, nevis tētiem? Zini, kaut kā atkal šis varbūt drusku ir tāds pats stereotips. Mamma ietekmē, man šķiet, ka ģimene ārkārtīgi. Mamma ietekmē šo ģimenes noskaņojumu ārkārtīgi, šo klimatu ģimenē. Tas man tā intuitīvi liekas, ka tas ir ļoti, ļoti mammas varā. Un ja ģimenē strādā kaut viens ar šo metodi, es domāju, ka ar jebkuru metodu, ar jebkuru rīku, kas viņam der, tas ietekmē arī pārējos un tas maina šo te klimatu visā ģimenē. Tētiem noteikti arī, taču man kaut kā gribās tieši mammas es saprotu labāk. Es esmu sieviete, es esmu trīs bērnu mamma, mammas es jūtu labāk, tāpēc man gribētos vairāk mammām un ir bezgalīgi daudz facilitātoru, kas droši vien varētu piedāvāt arī kaut ko tētiem. Irīna, tev ir viens no bērniem, bērns ar īpašām vajadzībām. Jā. Un tu teici, ka strādājot darba metodi, tev ir bijusi saskarsme ar citiem vecākiem, kam ir bērni ar īpašām vajadzībām. Vai tu vari minēt kādus piemērus par to, ko tu zini, kur darba metodes rezultātā, kas ir mainījies uz tādu gaišāku vai, nezinu, foršāku pusi cilvēka dzīvē, kam ir šādas grūta dzīves situācija? Es esmu piedāvājusi vairākus seminārus vecākiem, kuriem ir bērni ar īpašām vajadzībām, vienkārši tāpēc, ka es esmu tai vidē, un tu zini, ka interesanti, ka viņiem šis te bērns ar īpašām vajadzībām kā grūtība nav grūtība numur viens. Grūtība numur viens ir labas, saprotošas, saskanīgas, atbalstošas partnerattiecības. Tāpat kā mums visiem, darba un privātās dzīves līdzsvars ir grūtība. Un atbalsta trūkums ir grūtība, jā, kaut kādas palīdzības trūkums ir grūtība. Šiem cilvēkiem šīs te grūtības ir tieši tādas pašas, kādas tās ir. Normālās ģimenēs, kur nav šie bērni ar īpašām vajadzībām. Strādājot, man ir vecāki, kas ir strādājuši par bērniem ar īpašām vajadzībām. Un viņi ierauga šos bērnus pavisam citām acīm. Viņi ierauga šos bērnus kā savu iespēju mainīties. Mēs esam ar manu vīru runājuši, kādi mēs būtu kā pāris, vai kā ģimene, vai kā vecāki, katrs individuāli, ja mums nebūtu mūsu bērni īpašām vajadzībām. Vai mēs būtu tik pacietīgi, cik mēs esam, vai mēs būtu tik atvērti un saprotoši, vai mēs sastaptu visus tos cilvēkus, ko mēs esam savā dzīvē šobrīd sastapuši ar tām atvērtajām sirdīm, un vai mēs būtu piedalījušies visos tajos projektos, kur mēs piedalāmies mazos projektiņos, es teikšu, nevis lielos projektos, bet vai mēs to būtu darījuši, ja mums nebūtu šis bērns ar īpašām vajadzībām.
šī metode, tāpat kā visiem šiem vecākiem ar īpašām vajadzībām, palīdz ieraudzīt savas dzīves burvību, savas dzīves unikalitāti, savas dzīves gaišo pusi un savus bērnus. Jā. Mēs ieliksim, kā jau es teicu, tās saites, kas ir saistībā ar tavu iepriekšējo epizodi, kur tu paskaidroji, kā cilvēki var izmantot darba metodi. Tiem, kas skatās video, es atvainojos par to, cik es esmu gaiša šobrīd. Vienkārši nomainījās man te pieejamā gaisma, un es nezinu, kā to atmainīt atpakaļ, bet tiem, kas klausās, tas netraucē, tāpēc es turpinu. Un kas būtu tava rekomendācija cilvēkam, tādam, kurš pirmoreiz saskarās ar šo metodi, un cilvēkam, kurš jau šo metodi zina, bet neizmanto viņu tik bieži, cik tā viņam būtu noderīga? Tam, kas pirmoreiz saskaras, es iesaku vienkārši pamēģināt. Pamēģināt pašam, izlasīt tos materiālus. Tātad attaisīt kādu no tām saitēm, kas būs pievienot, kur ir tā metodes apraksts klāt, vai kā? Izlasīt kaut vai šo te mazo citātu grāmatiņu, kur Katie dalās savā pieredzē, kā darbs ir izmainījis viņas dzīvi. Tas ir tā, kas ir latviski iztulkota? Ir latviski iztulkota, jā, mēs pieliksim tās saitītas klāt. Pamēģināt aizpildīt darba lapu, nosodi savu tuvāko. Tas jau iedot lielu brīvību, beidzot nosodīt, jo mums taču teica, ka nosodīt nedrīkst. Ja mums taču mācīja, ka nosodīt ir slikti, bet prāts nemitīgi strādā šajā formā, viņš nosoda un vērtē. Un tam, kas jau zina šo metodu, redz, zināšanas jau mums dažreiz pat tikai traucē, zināšanas jau mums neko nedod. Zināt metodi neko mūsu dzīvē daudz nemaina. Prakse. Man ir daži klienti, kas nāk pie manas krīzēs. Un viņi atnāk krīzēs, mēs pastrādājam, viņi atkal pazūdas kaut kādu brīdi, viņi atkal atgriežas, pastrādā kaut kādas dažas reizītes un atkal pazūd. Un es nemitīgi atkārtoju viņiem vienu un to pašu praksi un regularitāte. Zini kā iespējams, ka strādājot ar šo vai citu metodi, es negribu izklausīties, ka tā ir panacēja, bet šodien mēs runājam par šo metodu, līdz ar to strādājot ar darbu, mēs varam risināt kaut kādus jautājumus preventīvi, mēs varam sagatavot sevi kaut kādām lietām preventīvi, mēs varam paskatīties uz savām bailēm preventīvi un pienākot šai te krīzē, iespējams, ka tas iekritiens vairs nav tik dziļš. Tas arī, ko es esmu pamanījis savā dzīvē, ja man bija ļoti tā dzīve tādi amerikāņu kalniņi, augšā lejā, tad šobrīd šis brauciens ir daudz lēzanāks. Es neiekrītu vairs tik dziļās bedrēs un jā, varbūt arī tie pacēluma brīži nav tur ārkārtīgi varbūt augsti, bet šie amerikāņu kalniņi ir daudz lēzanāki un tās krīzes varbūt nemaz tik sāpīgi nepienāk, ja mēs strādājam preventīvi, jā. Jā, un no iepriekšējās epizodes mēs paņemsim arī tās pašas saites, tos pašas resursu aprakstus, jo Baironas metode ir daudz pieejama darīt par brīvu. Gan, ka ir konsultācijas noteiktās vietās iespējamas par brīvu dažādās valodās, gan, ka ir arī šie video materiāli, kā var rīkoties, ir rakstiskie materiāli, tāpēc cilvēkiem, kas mūs klausās un saka, hei, es to nevaru atļauties, patiesībā vienīgais, kas tev ir vajadzīgs, ir tavs laiks, kuru tev vajadzēs arī tad, ja tu ietu pie visforšākā terapeita pasaulē, tavs laiks tev joprojām būtu vajadzīgs. Tā kā nu, atruna, ka ai, nu, tas jau tikai, es nezinu, tur bagātajiem, vai tas jau tikai tiem, kuriem ir brīva nauda, nebūs objektīvs šeit. Tā metoda ir tik plaši padarīta, pieejama, par ko mēs varam vienīgi teikt lielu paldies. Irīna, kur var redzēt, kad ir kādas apmācības vai kādi materiāli no tevis vēl iespējami cilvēkiem, kur sameklē tieši to darbu, ko tu dari? Mēs pievienosim mājas lapu, kur atrast
Un, ja tu tagad vari nosaukt, jo būs cilvēki, kas uzreiz pēc šīs sarunas, noklausoties to audio versijā, gribēs atvērt, man tā bieži vien ir pašai. Tad šīta mājaslapa ir thework.latvija.com. Tātad tā kā būtu... Tā kā darbs kopā. Latvija. Latvija. The Work Latvija. Uh-huh. The Work, tā kā T-H-E, W-O-R-K un Latvija, bez juburta pa vidu, .com. Latvija. Tas ir viss vienā tekstā, The Work Latvija.com, nekādu punktu. Skaidrs. Savukārt visi materiāli un arī Ketija Baironi šobrīd no pirmdienas līdz ceturtdienai taisa, tur gan vajag angļu valodu, tas ir tiesa, bet viņi taisa tādu bezmaksas tikšanās stundu vai pusotru stundu, es neatminēšos to laiku, kas ir mūsu, manuprāt, rīta laiks. Un vakarā, Amerikā ir vakarā, kur cilvēkiem ir iespēja strādāt ar viņu pašu, pieteikties un strādāt par dažādām tēmām. Vai sakot līdzi, kā viņa strādā ar cilvēkiem par dažādām tēmām un pamazām darīt līdzi, kas arī ir ļoti atbrīvojoši. Jā, un ļoti interesanti. Tas tiešām ir ļoti interesanti. To var, visa šī informācija, kā arī materiāli, ir pieejami thework.com. Uh-huh. Un arī ir šī te bezmaksas palīdzības līnija, un atkal tā vairāk ir angliski. Ir arī daži facilitātori, kas strādā krieviski, un es strādāju ar cilvēkiem arī latviski, un man dažreiz kāds no Latvijas arī piezvan, man tas ir ļoti, ļoti liels prieks. Un arī šajā thework.com ir pieejama saite uz šo te palīdzības līniju, un palīdzības līnija ir pilnīgi anonīmi, bez kameras, mēs vienkārši Skype'ā savienojamies un strādājam. Aptuveni tas sesijas laiks ir 20-25 minūtes, ir dzīvā rinda un šo metodu var pilnīgi bez maksas. Jā, bez maksas piedzīvot. Tieši tā. Irīna, liels tev paldies par tavu laiku, ko tu veltīji šai sarunai, un es pavisam vienkārši tev saku, tiksimies darbā. tiksimies darbā. Lai tev forši tālākā diena. paldies liels. Atā, mīļā.